Yeah, the socks in mani sauc Jurijs Orbs. Es esmu no kompānijas Clusterpoint. Jāsaka, esmu šīs kompānijas arī līdzdibinātājs. Un šovakar vēlos pastāstīt gan stāstu par to, kā Clusterpoint kā kompānija attīstījās, kā ideja bija vēsturiski par to, par ko mēs esam šodien kļuvuši. Kā arī parādīt dažas tehniskas nianses, kas varbūt ir kā izstrādātājiem mums interesanti, ka ceru, ka tai daļai, kas interesējas par tehniskām lietām, tehniskā lieta interesēsies tie, kas interesējas par startupiem vai vai vienkārši interesē, kā Clusterpointam ir gājis, tie varēs paklausīties tā kā stāstu. Uzreiz pirmais jautājums, tad cik saprot, kur ir strādājuši ar NoSQL kā tādu? Tas ir rokas? Daudz. Suvet. Kur ir dzirdējuši kaut ko par Clusterpointu? Wow! Tu esi nebija gaidījis. Ok. Un kur ir bija dzirdējuši par Clusterpointu pirms Edgars izsūtīja jums uzaicinājumu? Ok. Nu, ir ok. Tad ar to arī sāksim. Jā. Kompānijas radīšana un visam to saistīts. Manuprāt, ir kaut kādā veidā piemērojams arī ar bērna dzimšanu, attīstību un tā tālāk. Zēr to mēs savu kompāniju arī varētu sadalīt kompānijas attīstības stadijas, sadalīt tādās tā kā, nezinu, tēmās tā teikt. Nu kā bērns tiek plānots, citreiz plānots, citreiz neplānots, kā nu gadās. Mūsu gadījumā viņš nebija plānots, bet viņš dabiski, tā kā teikt, dzimot ideju par to, par ko mēs esam tagad kļuvuši. Tad mēs, protams, bijām piedzimām, attiecīgi sākām mācīties piecelties kājās vispirms. Tad mēs gāzām, ieskrītām, sasitāmies, nekas, cēlāmies atkal kājās. Nu, un jau esam piecēlušies patreiz tādā stadijā, ko mēs uzskatām par piņiem. Nu, pumpas mums jau ir, tā kā arī ir tāda bravūra, tā teikt, iekšā un drosme. Un liekas, ka mēs sākam pieņemt pareizos lēmumus. Bet, nu, mums vēl nedaudz trūks līdz tiem lielajiem večiem, kā nu, tā kompānija, kas mums tur aizmugurē ir spēlētiem burtiem runā uzrakstīt, un citas pārējās, bet mēs ceram, ka drīzumā mēs varēsim arī muskuļus parādīt arī pieaugušajiem. Bet tās ir mūsu ambīcijas. Nu, tad... Es jau pēc kā lūdzu? Naudiņa jau iet. Viņa nāk. Tā diezgan strāvi iet arī projām. Jā, izskatījā. Bet nav kā grownups jau stāv. Nē, es saku, ka mēs esam tīneidžeri. Mēs tērējam. Mums ir jāskas slimnes, kad mēs sāksim arī, tā teikt, pelnīt. Bet līdz tam maldīsim. Jā, tad ideja. Nu, kā redzams, tas tā ideja vai tā bērna radīšanas, tas plānojums, tā teikt, radās, var teikt, jau pagājušajā gadsimtā, nu, pa lielam baigā vēsturi. Kompānijā īstenībā mēs patreizēja core developeri, kas izstrādājām Clusterpoint, NoSQL databāzi, iepriekš jau daļa no šiem izstrādājiem strādāja kompānijā, kurai bija dažādas SQL databāzes, bija tās mikslītas, tur Sybase databāze, FoxPro databāze, un parādījās diezgan daudz nestruktūrēti dati, un tas bija baigās galvasāks tajā laikā SQL-ā rakstīt pieprasījumus tad laika. Nu, un ja tas pierakstu daudzums tajā databāzē bija vairāk tūkstoši, desmit tūkstoši, tad nu, priekš tā laika šiem computing, teiksim, power, kas bija pieejams serveriem, tā bija ļoti liela sāpa. Sybase bija tāds Verity engine kareis, kas nodarbojas ar full-text search, bet viņš bija tāds nepārāk. Līdz ar to mums radās ideja, no kompānijas puses radās tā kā vajadzība make sure filtrisa meklēšana. Līdz ar to tajā laikā mēs tā kā radījām pirmo tādas distributētas sistēmas implementāciju, jo tajā laikā mums bija ideja par to, ka datus kaut kādā veidā ir jāsadala, jāparalizē visu šī te izpilde, tāpēc jau tolaik radās pirmais šīs sistēmas dizains. Nu, un paralēli risinot Sybase un FoxPro problēmas, mēs tā paskatījāmies, ka mums ir blakām to tāds kaut kāds Google kaut ko dara riņķi apkārt. Domājam, nu nē, nu kā tā, nu taču Latvijā, respektīvi, mums sava Google nav, viņiem tie meklēšanas rezultāti un dokumenta apjoms tajā laikā bija tāds, nu, so-so. Mēs izdomājam, nu kāpēc mēs nevarētu parādīt muskuļus jau Google tajā laikā.
un radījām pirmo Latvijas internetu meklētāju. Un attiecīgi es te paskatījos vakar. Web arkaivu ir tāds interesanta lieta, kur var patīt atpakaļ webu. Neticēju, ka tā, tas websites vēl joprojām ir kaut kur saglabājies. Un palielam šitas ir, ko redzam, 2003. Gads. Tā ir viena no pirmajām publiskajiem launchiem, un tajā laikā mums bija 2,7 miljoni ierasti. Nu, tas tajā laikā likās kaut kāds kosmos priekš mums, ka mēs varam šādā datu apjomā veikt pilntekstu meklēšanu. Jā, un respektīvi, nu, tajā laikā radās tā, jau sāk attīstīties ideja par to bērnu, ko es minēju sākumā, ka nu, tā ir lieta, šī distribūtētā datu apstrāde, tā ir nākotne. Jā, un tad nedaudz, lai jūs arī saprastu, kāpēc tikko nomainījās tāds smūks mākoņienis fonds uz kaut ko baltu, vienkārši prezentācijas laikā, tur, kur ir mākoņi, tur mēs blablabla runājam, tur, kur ir balts fonds, tur mēs sākam, tā teikt, hands-on un sākam pieķerties tām lietām, kas ir daudz tehniskākas. Tāpēc man patīk tas teiciens, ko Līnas Torvalds ir teicis, ka talk is cheap, show me the code. Nu tad pievērsīsimies pilntekstu meklētājiem. Te jau par Elasticsearch minēja, arī pilntekstu, teiksim, meklētājs un tajā laikā. Jā, mēs arī radījām, un attiecīgi tā galvenā datu struktūra, ar ko pilntekstu meklētāji operē, ir tā sauktais inverted index. Iepšanu, jā. Pēc nosaukuma jau pateikt tās apgrieztais indeks. Līdz ar to, ja mums ir nestruktūrēti dati, tad mums ir teksts, pieņemsim, raksts, ziņu, portālā. Un mums ir nepieciešama veikt datu atlases pēc dažādiem keywordiem. Tas inverted index ļauj mums veikt šo datu meklēšanu, tad ir indeks šiem te nestruktūrētajiem datiem. Un kā viņš īstenībā sastāv? Tā lieta ir sekojuša, ka mums ir dokuments, kas sastāv no vārdiem, mēs izveidojam no visiem šiem dokumentiem šo te vārdnīcu, kas satur visus unikālos vārdus, un katram vārdam pieglabājam klāt tā sauktos posting listus. Tas nozīmē to, ka vārds Alice ir sastopams dokumentā 1, 2, 3, book dokuments 1, green dokuments 3 un tā tālāk. Aizkola tā pazīme, kas parādās, ir tā pozīcija, kurā, teiksim, dokumentā 1 vārds Alice ir atrodams otrajā pozīcijā. Kāpēc pozīcijas svarīgi, tāpēc mēs gribam veikt arī nevis vienkārši keyword maču, bet gribam arī veikt priekšmu frāžu meklēšanu, kur mums ir nepieciešams noskaidrot, ka pirms divi vārdi ir atrodas savstarpēji blakām. Tādā veidā mēs šo informāciju izmantojam, lai varētu pateikt, ka dokumentā ir minēt divi vārdi un viens otram ir blakām. Tātad šīs pozīcijas ir svarīgas. Papildus tam pozīcijām bieži vien tiek labāt arī dažādi cita meta informācija, kā pieņemsim svari vai scorings, ko cipurs sauc, kur mēs pieglabājam konkrētam vārdam viņu svaru dokumentā. Nu, pieņemsim, mums ir dokuments, kurā mums ir virsraksts, kurā ir bodīs. Mēs tagad iedomājies, ka ja mums lietalais meklēs, un šis meklējumais vārds būs virsrakstā, tad mēs gribam, ka šis raksts ir daudz svarīgāks nekā tas, kurš šis vārds atradams bodijā. Un tādā veidā, pieglabājot mēs katram vārdam pozīciju un pieņemsim šo svaru, varam sākt rēķināt šo te scoring funkciju, lai atbiestu tā teikt relevantākos datus. Kad šie šie keter divi vārdi? Neveiksmīga bilde. Un, ja piemēram, tur book ir 100 reizes atkartais dokumentā? Jā, tad respektīvi ir D1, 1, D1, 2, nu, respektīvi visas tās pozīcijas. Respektīvi, ja mums nevajag frāžu meklēšanu, pieņemsim, vai nevajag proximity, tad meklēšana vārdu attālumā, ka mēs negribam meklēt abi vārdi blakām, bet gribam, ka abi vārdi atrodas viens no otra, 10 vārdu, teiksim, attālumā, lai mēs varētu pateikt, ka šī divi vārdi ir daudz relevantāki nekā tādi, kur viens ir, teiksim, teksta sākuma, otrs ir beigās. Es domāju, tās pozīcijas arī relevantas aprēķināšanā tiek ņemts vērā un tā tālāk, jo tās pozīcijas ir diezgan svarīgas šajos inverted index implementācijā. Jā, un tad kā tad notiek tā reālā meklēšana šādās pilnīgas meklētājas? Tad mēs meklējam divus vārdus, Alice un King. Un tad, ko mēs varam dabūt? Mēs no vārda Alice dabūjam vārā visus dokumentus, kur vārds ir Alice minēts. Tad mēs dabūjam vārdu King, kur ir King minēts visos dokumentos. O, viena neinteresēma. Bori! Galēdzība! Tu ir uz nākošais laiks. Nu, tad pēc būtības mums ir divas kopas. Tie, kas ir gājuši universitātē un zina kaut ko par kopu algebru, droši vien redzējuši šitādus interesantus jumtiņus, kas īstenībā nozīmē kopu šķēlumu. Ā, atbiedzās. Es kaut ko sotaru.
tātad divas kopas šķeļam, kopu šķēlums, tātad ir skaidrs, ka ir tikai tie dokumenti, kur abi šie dokumenti ir sastopami. Vienkārši. Vēl ar manīm visi? Tā ir kā atsevišķa, teiksim, varētu būt pazīme, tad ir jautājums, kādā veidā tiek tokenizēts šis teksts dokumentos. Mēs varam tokenizējot visu lowercase, līdz ar to mēs tā kā normalizējam šos te vārdus, un līdz ar to pieprasījuma laikā mēs arī normalizējam uz vienu formu, un mēs varam meklēt pilnos mazos burtus neatkarīgi. Vai arī otrs variants, ka mēs arī glabājam oriģinālo formu paralēli tai normalizētai formai. Tad mēs varam pieprasījumā pateikt, ja mēs meklējam, ja mēs gribam meklēt tā, tieši tādu vārdu, kāds viņš ir tekstā, mēs šo normalizāciju neizmantojam un meklējam precīzi vārdu. Jā. Līdz ar to sanāk tā, ka nu, loģiski liekas dublējās vārdi, ir vārds oriģinālajā formā, kas ir piemēram lielo kā burtu, un ir arī vārds, kas ir normalizēts, kas ir piemēram visi mazie burtiņi. Bet cik šī struktūra ir domāta tam, tad tas tā kā nav nekas ļoti slikts. Un priekš tā ir optimizācijas. Par šito skaidrs, jā? Vairāk mazāk? Super. Atgriežamies atpakaļ pie blablabla. Nu jā, kad ar to pilnteksta indeksu mēs tur tikām galā, viss ir baigi forši, bet tur bija tam inverted indeksam, mēs īstenībā vienā slaidā būtu nepieminēja, priekšā bija tāds piezīme par to, ka inverted indeks ir diezgan grūti modificējams, tāpēc, kad šie dokumenti arī uz diska, šie postīņu listi, visi glabājas vienā garā daisā. Kāpēc daisā? Tāpēc, ka te, ko mēs gribam viņus aksesot, teiksim, no diska, mēs gribam, lai būs sekvenciāls disku uzrakstīti, lai mums nav sīki. Tas bija papildus vēl optimizācija tajos laikos, kad nebija SSD diski, bija spinning diski, tas bija ļoti svarīgi nodrošināt, ka dati ir pieejami sekvenciāli. Līdz to jums parādās jauni dati ar vārdu Alice, un mums ir jāpapildina šis te posting list, ir diezgan nepatīkami. Tāpēc tajos laikos search engines darīt tā, mēs no SQL visus datus search engine, SQL mums dati pamainās, ko mēs darām? Vēlreiz to darām, un veco no dzēšanu nost. Līdz to nebija iespējas reālā laikā apdētot dokumentus. Un tā bija tāda diezgan liela sāpe un nepatīkama sāpe. Nu, tad ar to sākot, ar to problēmu paturpināšu, bet tātad tur bija mums iepriekšējā kompānijā šis te full-text search, viss tur baigi superīgi, viss baigi labi, un tad mēs izdomājam, bet to ideju ir iespējams attīstīt vēl tālāk. Ja tas ir filmteksta indeksa, tie reāli update ir problēma, tad papildinot to iespēju, ka mēs varam reāli laiku update, jo tad īstenībā tā search engine, pēc būtība parādās kaut kāda jaunas pielietojums. Šis nav tāds brutāls tā kā kopija no datiem kaut kur indeksēs un izmeklēja, meklēja, un pēc tam jau neapbildina, tā ir problēma. Ja mēs varētu papildināt ar reālā laika šiem tā izmaiņām, tad būtu baigi labā lieta. Tad 2006. Gadā mums liekās, ka mēs bijām pirmais startups Latvijā. Par to vēl varbūt tās man vēsturnieki pastrīdēties, bet mums ir pārliecība, ka mēs bijām pirmie. Tad Imprimat Capital bija šis tā riski investors, kas tā teikt to šo sēklas, tā nosauk. Sēklas nav ieguldīja šajā idejā. Sākām kompāniju ar 2,5 strādātājiem un 0,5 CEO, jo īstenībā mēs visi bijām developeri, bet vienam bija arī dotības uz managementu. Uzdibinām kompāniju, 6 mēneši neatējot no kases rīts vakars nakti traka C++ kodēšana, un mēs nebijām aizmirsuši to ideja, ka mums gribētu palielīties, parādīt muskuļus Googlam. Nu nē, ja tas Googlam kaut kas labi izdodas, mums arī noteikti izdosies. Bet cik mēs esam stadijā, ka mēs esam tādi vēl mācamies staigāt, līdz ar to mēs neesam pietiekuši krituši, lai apzinātos, ka varbūt to nevajag darīt. Bet, pie tā atgriezīsimies arī bišķi vēlāk, par to mēs pārdomājām, un tur ir cits stāsts. Tad search engine, reālā laika update, taisam search appliance produktu. Tātad pirmais produkts, ko mēs uztaisījām, bija Search Appliance. Tad Search Appliance, tie, kas būtu nav dzirdējuši, ir hardware box, kurā ir iekšā pilnteksta meklētājs. Tur ir iekšā tāds crawlers, kas apsteigā intranetu, FTP serverus, ambasādes, dokumentus, Word, file, Excel, file, PowerPoint, konvertējumus, tekstu, indeksējumu iekšā un kompānijām piedāvājumu lielākā bardakā, lielu vardu uztaisīt par mazāku vardu. Un beigās tas kompānijām nepārāk, nu tā kā,
nu, tā kā nebija jēgas no tā, kāpēc no liela barda kustēsīt mazāku barda. Bet nu, tā bija ļoti laba atziņa, kas ir visur startupos ir tas stāstīts par to, ka jādod produkts, ka viņš ir gatavs, jāatdabū feedbacks no customeriem un jādomā tā to visi tālāk. Un šajā gadījumā tas bija stāsts tieši par šo gadījumu, kad mēs no lietotājiem īstenībā sapratām to, ka viņi saka, ok, tas search plains ir forši, bet zini, man tur vēl dati ir tur un tur un tur un tur. Es varētu šitāpat strādāt ar saviem datiem, es varētu saprogrammēt aplikācijas. Tad mums tikai dzimta tā pirmā ideja vēl, nu tad varētu sākt virzīties tajā virzienā, ko varētu saukt par datubāzi, lai lietotāji varētu paši taisīt savas aplikācijas. Atpakaļ pie Inverted Index. Tad problēma bija to, ko es iepriekš stāstīju, kad reālā laikā aplietošo indeksu bija baigi grūti. Tad dibinot kompāniju, mēs nonācām, nu pirmā lieta, ko mēs risinājām, ir kā reizi šī reālā laika update. Kāds mums radās risinājums? Kā mēs to risinājām? Tātad radās ideja, ka īstenībā šis process indeksēšanas jāsaka divās fāzēs. Pirmā fāze būtu tāda, ka mēs šos ienākošās izmaiņas ieliekam atmiņas buferī, kas ir arī inverted index tikai in memory. Tātad viņš ir mutable, tas nozīmē to, ka mēs viegli varam atmiņas indeksā pievienot jaunus dokumentus. Līdz ar to, bet atmiņa ir galīgs resurs, arī mūsdienās, tāpēc kaut kādā brīdī tas buferi beidzās. Tad šo buferi atmiņas mēs ko izdarām, noliekam uz diska, atmiņa atbrīvojās. Mums atkal ir vieta, kur likt jaun pievienotos dokumentus. Liekam atkal iekšā atmiņā, buferis pilns, liekam atpakaļ uz diska. Šādi tā kā diska, tādi indeksi mums izveidojas daudz, ko mēs darām. Medžojam viņus kopā, uztaisam vienu monolītu lielu indeksu, kas performēja forši, visi dati sekvenciāli, super, problēma atrisināta. Tajā laikā tas bija diezgan liels sasniegums, jo pārējām search engine'iem viņi teica, ka viņiem ir near real-time update'i, un mēs tur varējām tā kā sev uzsas par plecu pateikt, mēs dabūjām real-time update'is. Protams, mūsdienās ir mainījies, un arī mūsdienu search engine'is jau dara to pašu līdzīgi un piedāvā šādus pašus funkcionalitātes. Jā, tad datubāze. Izdomājām, tad search plains. Nē, taisam datubāzi. Tajā laikā, diemžēl, vai nu, laikam diemžēl, ja mūsdienu izstrādātais prasītu par to, kāpēc tik kaut kādu XML tagad parādās. Tajā laikā JSONs vēl nebija iegūst tik lielu popularitāti, lai mēs šos nestruktūrētos vai daļai struktūrētos datus varētu likt JSONā, tāpēc pirmais, kas bija, tas bija XMLs. Tas bija viens. Otrs ir arī tas, ka teiksim, mēs strādājām teiksim, ar kompānijām, kurām tie dati, kas bija nestruktūrēti, bieži vien bija XML formāti. Tāpēc izvēle kritika par to, ka nestruktūrētos datus mēs serializējam kā XML objektus. Un ideja bija tāda, ka šai vaicājuma valodai būtu jābūt tikpat vienkāršai, kā mēs ievietojam datus vai kā viņam strādājam. Pieņems, mums ir datubāze ar CV, mēs vienkārši tad vienu tekstu blāķi ieliekam datubāzē. Un mēs tāpatās vienkārši ievadot trīs keywordus, varam tos atstabūt ārā. Vienkārši pieprasījums. Nekas jauns varbūt tās, bet nu, tas ir vienkārši ērti. Bet, protams, to nepietiek normālajai datubāzē. Līdz ar to ir nepieciešams arī datu filtrēšana pēc kaut kādiem konkrētiem laukiem. Tāpēc izdomājām, ka ja mēs datus liekam XML-ā, tad mēs viņus iegūt gribam arī raksturot īstenībā tādā pašā struktūrā, kā mēs viņus esam ielikuši. Ja piemēram, mums ir XML dokuments, kurš satur fieldus, dzimums, alga, atrašanās vieta, un ir kaut kāds prioteks, kas tur mētājas par citiem daudz tagiem, tad mēs gribētu nofiltrēt konkrētus. Un pierakstam to kveriju tieši tāpatās, kā mums dati glabājās. Es ir došajā gadījumā, es varu būvēt pieprasījumus dabīgi, tieši tā, kā mēs veidojam dokumentus. Otra lieta, viens ir datus filtrēt, otrs ir agregācija. Arī domājam, kā mēs varētu strādāt tiem hierarhiskiem datiem, tai pašā laikā agregācija, tad ja agregācija, tad ir kā baigi forši, ko mēs SQL valoda un visiem pierus un visiem baigi patīk. Atmetām ar roku patreiz agregāciju, taisam datiem tā, kā SQLs, teikam pierakst agregācijas, tad ar to, respektīvi, agregācijas pieprasījumi ir SQL-iski. O, un atkal par datu struktūrām. Tā mums ir ļoti mīļa tā teikt tēma, jo, lai uztaisītu scalable, ātru datubāzi, ir jāveido datu struktūras, kuras ir ātras. Līdz ar to, tad runājam par inverted index, tad tas ir pilntekstu indeks,
Un ir arī otra tipa indeksa, ko mēs saucam par lookup tabulā, kas tad būtības ir column stores. Mums arī nav SQL, kuras saucās column stores. Vienkārši tā ir store, kurā mēs glabājam viena taga visas, teiksim, vērtības. Mēs jums šitās varētu būt algas, vai ne, algas pamāzi. Reiz tūkstums, no reiz tūkstums, teiksim tā. Šis labi spēlē. Līdz ar to, teiksim, ja mēs iedomājamies šādu stori, ko mums viņa dod? Teiksim, ja mēs vēlamies atlasīt teiksim, visus datubāzes datus un vēlamies noagregēt visu kolonu, saskaitīt summu no šitā visa, tad respektīvi mums nevis ir kaut kāda D3 indeksa, kas mums ir izmērkāta šitā, bet reāli mums stāv viena kolona, kur visi šie dati stāv pilnīgi secīgi. Viņi ir atmiņā, viņi ar memory mapped failiem tiek persistēti diskā, mēs viņus aksesojam it kā atmiņā viņi būtu, bet viņi automātiski var pustēt uz diska. Super, ideāli programmētājiem nedēļas tāpēc varētu kafijas ar tāpēc, ka par to parūpējas operētāja sistēma. Līdz ar to, ideāli, teiksim tā, šajā gadījumā, šajā pirmā kolona mums ir kā identifikātori, kas ir dokumentu identifikātori iekšējie, bet patiesībā, cik viņi ir augoši un ir iekšējie, vismaz šīs kolonas vispār nav. Līdz ar to, viss, teiksim, access times un modify times pie šīs datu struktūrām, mums ir konstants. Un tas ir ļoti efektīvs un ātrs veids priekš agregācijas, faceitiem, datu filtrēšanas. Atpakaļ pie bērniem. 8. Gads, nu mēs tā kā datu bāze un tā, ticam Enterprise sales modelim, tātad direct sales, pirmie komerciālie klienti, direktorijas, biznesa direktorijas, portāli, e-shopi, publiskais sektors, parādās aplikācijas, kuras izmanto ClusterPoint kā primāro datu bāzi, uz ko super, bet īsti tajā laikā mūs neviens neuzskatā par datu bāzi. Tad mēs tā kā, nu, es atcerējos, mums ir eksprezidenta bija tāds tā kā teiciens, kas es esmu. Mums ar domu bija tajā laikā arī tā domu, tā vēl zem pie klientiem, ja viņi saka, kas jūs esat, nezinu, kas mēs esam. Un tā kā, tā kā search engine, datu bāze, nē, kāda jūs datu bāze esat, kur ir tabulas, kur ir relācijas, kur ir transakcijas, kas tā par datu bāze, nē, esat jūs datu bāze. Un tad mums bija diezgan tā kā smags laiks tajā, nu, ap to laiku, kad nu, bija diezgan grūti komunicēt klientiem pastāstīt, kas tad mēs īsti esam. Bet, un kā parādās vārds mūsdienās NoSQL, tajā laikā par NoSQL vispār mēs neko nedzirdējām, bet 9. Gadā, kā Wikipedijas savots tā kā stāsts, salasījās Jackie un Nathanis, kuri sāka domāt par NoSQL kā tādu. Tad mēs tā kā, es atceros, mēs skatāmies tā kā fīčām, ko NoSQL tā kā dara. Wow, ew, mēs taču esam NoSQL datu bāzi. Ideāli. Ejam pie klientiem un stāstam, mēs tagad esam NoSQL datu bāzi. Tas, diemžēl, baigi nelīdzēja, tāpēc, ka neviens nebija dzirdējis par NoSQL datu bāzi. Šodien ir daudz vienkāršāk par to stāstīt, tāpēc, ka NoSQL ir rokas izpacā. Okay. Super. Nu jā. Nu, un tad šī ir mūsu NoSQL ģimene. Tad pagāja laiks no 9. Gada līdz šodienai, un mums jau ir, dzimst kā pēc lietu saimnes. Un tas NoSQL, kā tāds sadalījies, mums ir vairākās, tā teikt, kategorijās. Visas viņas saka, ka viņas ir NoSQL, bet sīkāk mēs sadalām dokumentu orientētas datubāzes, grafu datubāzes, column stores, key value datubāzes, katrai savus pielietojumus, vienas ir vienā vietā labākas, citas citā vietā labākas, bet visas strādā tādiem nerelacionāliem datiem. Grafi ar grafu, datubāzēm key value, tā, un dokumentorētas datubāzes. Tā kā mēs sevi identificējām, izlasot, kā MongoDB, ko MongoDB dara, ko citi dara, un tu mēs tā, ok, šitas der, šitas der, šitas der, ā, mēs arī esam tur, ok, tad tā dzīme ir cluster points, iek dokumentu orientētā datu bāzē. Ok, un šī bilde patīk investoriem. Ko tad mums sola analītiķi? Analītiķi nākamajos gados. Šeit uzreiz ir jāsaka kļūda grafikā, šeit te nav miljoni, tas nav pareizi, tur ir miljardi.
Tā kā nesapšīst, tas nav tik sūdīgi, tas ir. Mēs ar to mēs redzam, ka 11. Gadā novas kvēls tur, nu kaut kāds šķidāts, šķidīgi te daudz viņš bija. Un 17. Gadā, nu jau es ar vienu roku nevaru parādīt, ir šķidīgi. Tad izaugsme izskatās diezgan iespaidīga. Protams, SQLs salīdzinot ir vēl plašāks, bet kā redzams, tas attīstības tā līnija nu, nav tik strauja, kāda ir solīta šīta NoSQL datubāze. Tā kā izskatās, ka mēs izdarījām pareizo lēmumu. Ok, nu, tagad mēs esam nonākuši jau līdz mūsdienām, kur mēs jau tā esam tur pakrituši, ceļi sabrāst, no dīvāna nokrituši, ceļi uz atpakaļ, nu jau skriet jau, protams. Protams, arī, teiksim, pieņemt kaut kādus lēmumus. Un esam sapratuši to, ka, lai mūsu tehnoloģi izmantotu plašāk, tas Enterprise Sales modelis īsti vairs mums, tā teikt, neskeilojas. Nu, diezgan grūtāk šo datu bāzi attīstīt ar Direct Sales palīdzību. Tāpēc mēs esam nolēmām mainīt virzienu un iet brīvāt programmatūras virzienā un cloudā, Database as a Service. Par to pastāstīsim arī vēlāk. Tad mūsu mērķis tagad ir izaudzēt pēc iespējas vairāk lietotājus, kas lieto mūsu datu bāzi, turpināt inovēt, par inovācijām arī nākošajos slaidos, un pats galvenais izstrādāt šo datu bāzi priekš izstrādātājiem, jo mēs paši esam izstrādātāji, un mēs gribam, lai citi izstrādātāji arī ir priecīgi, laimīgi, un tā tālāk. Un par inovācijām. Transakcijas. Es jau teicu, ka mums iepriekš tāda sikta pa muguru, ejot pie klientiem par to, kas jūs par datubāzi transakcija nav. Nav. Off. Nākamais. Relācijas ir? Nav. Off. Nākamais. Nu, tā bija problēma. Un gadu atpakaļ mēs tā kā sadusmojamies pašu uz sevīm. Domājām, vēl. Nu, šai lietai jārada beidzot gals ir. Nu, nevar tā būt, ka mums liek sit un sit un sit. Un mēs neko nevaram izdarīt pretī. Kalzu? Un izdomājām, medām, tā teikt, kaunu pie malas, aizgājām pēc litra drosmes, nosēdām visu pie galda un izdomājām, jātaisa transakcijas un jādara, tas ir distributētā vidē. Šibi! Vienkārši. Nu, tad transakcijas. Nu, tad bieži vien tā kā prasa, nu, transakcijas, ok, tad visi prasa, vai reāli kāds viņus tur izmanto? Tā kā jā, tā kā nē, bet, ja paskatāmies, vismaz šos četrus piemērus uzreiz parādās, tā kā uzreiz rodās vajadzība pēc transakcijām tieši datubāzē. Piemērs – bankas automāts. Mēs aizem pie bankas automāta, iespējot PIN kodu, pasakot, ka mēs gribam izņemt 100 eiro, no konta noskaitās 100 eiro, elektrība noraustās, naudiņu mēs nedabūjam. Sūdīgi, vai ne? Naudiņas noņemt no konta, bet nauda nav izdot. Protams, droši vien īstenībā bankomātos nenotiek SQL transakcijas būtības, bet principā vienkārši to gribēju pateikt, ka ir vajadzība nepieciešamība pēc operāciju kopuma, kurām ir jāizpildās kā vienam veselumam, nevis kā neatkarīgām operācijām. Tas pats saistīts ir arī inventory un e-shop check-outiem, dažādu labumu, tā teikt, transferēšanu, vai tās ir naudiņas, vai tās ir kredīti, vai spēlēs tās ir dzīvības, ko mēs tam viens otram varam vai nozirkt, vai iedot tā kā, tajās visās lietās, kur notiek kaut kāda tā kā, vairāku resursu pārbīde. Tur, teiksim, tas ir svarīgi. Tā ir pašā skaitā bookings vai sapnīgi, un nonāk tādā situācijā, ka mēs pasūkam biļeti lidmašīnā, kinoteātrī, aiziem uz kinoteātri, un tur jau cilvēks sēž ar popcornu, man jāsēž uz viņam klēpī, jo izrādās, ka pēc, ka nav bijušas tranzakcijas, mēs esam nolūpējuši vienu to pašu vietu. Tā kā šīs te problēmas nav tikai saistītas ar tranzakcijām, kas ir finansu tranzakcijas, kur mums nav viņa tikai jāpārskaita, bet īstenībā tranzakcijas ir arī svarīgas citos use cases. Jā, kas tad ir tranzakcija? Piemēr, te var iedomāties, A1, tas tā kā accounts 1 un accounts 2. Accounts 1 esmu mēs, accounts 2 ir sievas māte. Man līdz mēneša beigām pietrūks naudiņu, man ir jāprasa sievas mātē, lai viņi man iedod auto kredītu. Un ko es daru? Tad es vispirms uzzinu savu, cik man ir naudiņas. Tad, cik man ir sievas mātē naudiņas, es paskatos, vai sievas mātē ir pietiekami daudz naudiņas, ko man vispār aizdot. Ja tas ir ok, tad no sievas mātes noskaita nost, manā kontā iegriešu iekšā. Ja viss ir superīgi noticis,
ir komiks un viss ir super. Mēs esam priecīgs iesmāt, priecīgi aizdevusi mani, es priecīgs, līdz neesam izvaukšu. Bet kāpēc tad viņi ir vispār vajadzīgi? Tad situācija var būt sekojoša, ka mēs paprasam sievas mātai balance, kāds ir viņai, kā, cik daudz viņai naudiņas ir, un te īstenībā mazbērns viņai arī paprasa naudu. Un viņa īstenībā tajā brīdī, kad vajadzētu man noņemt naudu, viņai noņemt liedot man naudu, viņa īstenībā pietrūkstās naudu. Tāpēc nevar būt tā, ka šīs operācijas izpildās neatkarīgi. Viņam ir jābūt kā vienam veselam. Ok? Tā, turpinājumā par to, kāds izskatās īstenībā datubāzne. Tad sākās transakcija, begin. Ko mēs darām? Mēs nofiksējam skatu uz pasauli. Uz skatus uz pasauli datubāzes izpratnē stāvoklis datubāzes uz to brīdi, kad sāka transakcija. Vajag sarežģīt tā bildi, īstenībā šitā ir diezgan sarežģīti. Ja jūs sāksiet mikciet, es iešu nākošās laikā. Pēc būtības tad datubāze, mums ir 52 šārdi, mums ir transaction logs. Šārdos mums glabājas dokumenti, D1, D2, D3, D4, D5 līdz D10. Transaction logā mums glabājas transakciju identifikātori, un kuri dokumenti transakcijā ir piedalījušies. Pirmajā transakcijā ir dokuments 1 un dokuments 6, ar viņiem kaut kas ir noticis, un tā tālāk. Un tas stāvokļa fiksēšana nozīmē sekojuši, ka mēs sākam transakciju, pieņemsim šajā punktā. Tas nozīmē, ka pēdējā komitotā transakcija ir 8. Transakcija, un mēs zinām attiecīgi, ka dokumentam 3. Un 7. Dokuments 3 un dokuments 7, viņš ir piedalījies vairākās transakcijās, bet mēs nofiksējam stāvokli tieši tādu, kāds viņš ir bijis uz 8. Transakcijas tā kā sāku. Tādā veidā mēs panākam to, ka mēs varam izolēt transakcijas savā starpā un nodrošināt šo skatu uz pasauli, uz pasauli vai uz datubāzes stāvokli. Vai kāds izstāstīs super ātrāk gribēt un tās laikas vaļā. Turpinam. Jā, tātad esam nofiksējuši stāvokli. Paņemam accounta viens vērtību, piefiksējam kādu viņa versiju. Pieņemsim versiju viens. Reāli mums dokumenti datubāzē visu laiku apdeitojās, versija aug uz augšu. Šeit ir versija viens, dokumentam divi, versija jau divi. Viņš jau vienreiz ir mainīts. Tātad pārbaudam, vai A2 pieņemsim ir pietiekoši daudz naudības, lai varētu veikt šo transakciju. Ja tā ir pozitīva, veicām update. Tas nozīmē, teiksim, no A1 mēs atņemam nost. Bet to daram tikai tādā gadījumā, ja pa šo laiku, kamēr mēs veicam izmaiņu, mums šī versija šim dokumentam nav nomainījusies. Ja viņa ir nomainījusies, tas nozīmē, ka kāds pa vidu jau transakcijā ir... Kur ir deadlock? Nav deadlock. Tā nevar būt. Ja pareizi secīgi loku, sastāktā sāksim ar to, ka šitajā implementācijā tika izmantot šis optimistic lockings, kas nozīmē, ka lasot datus mēs neveicam nekādus lokus, bet piefiksējam dokumenta iekšējo versiju. Ja šī dokumenta versija transakcijas laikā līdz pašai izmaiņai nav mainījusies, mēs esam droši, ka cita transakcija viņa nav pamainījusi. Ja cita transakcija viņa ir pamainījusi, šis te neizpildās nosacījums, mums ir rollbacks. Ja mums izpildās šis nosacījums, mēs varam izmainīt vienu dokumentu, un var gadīties arī tā, ka vienu dokumentu mums izdodās nomainīt, noņemt nostvērtību no accounta, bet šī te mums nofeilo. Mēs atkal neesam izpildījuši visas kopējās transakcijas šo, nav izpildījusies konsistence, tad transakcija rollbackojam pilnīgi visu transakciju. Ja izdodās gan šis, mēs varam šo transakciju nokomitot un ielikt tajā transakciju loga tabuliņā, kad transakciju jaunais ir šī dēts, ko mēs esam piefiksējuši augšā, un šo dokumentu versijas ir šāds. Tā kā, jautājums? Jā. Rollbacks nozīmē, ka aplikācija jātiek galā šo situāciju, nē. Lai... Nē, to tiek datubāze galā. Respektīvi, vienkārši šis ir tāds automātisks rollbacks. Senāk tā, ja šis nosacījums neizpildās, tad datubāze pati saka, ka transakcija transaction failed, un tad aplikācija pieņem lēmumu atkārtot transakciju. Vienkārši tas process, kad jāatkārtot transakciju, ir aplikācijas pusē. Pat datubāze nevajadz novēlējies? Nē. Jo tā kā varam gadīties tā, ka pieņemsim transakciju šeit nofeilo, un īstenībā vairs nav naudas no kā noņemt, viņš nevar vēl vienreiz vispār viņu izpildīt. Šis čeks var nofeilot. Tur būs kaut kāds kļūdus, kaut kāds exceptions, ne, mirklīt, kad tas rollbacks notiks. Tas ir tā kā API. Kā lai es saprotu, kāpēc nofeiloju, kāpēc pasaku userim, kāpēc viņa transakcija reikta neizpildīt. Labs jautājums.
Labs jautājums. Es par to esmu pārgājis. Ir tā, nu, role, nu, tas būtības, mēs nodrošinām šo datu konsistenci. Tas ir pats svarīgākais. Otrs jautājums par to, kā lietotājiem pateikt, kas ir bijis par iemeslu. Protams, mēs šajā brīdī veicot šo role, bet varam pateikt, ka dokuments šis te ir mainījies laikā, kad mēs veicam tranzakciju. Līdz ar to, tas ir kā nenozīmē, ka galu lietotājiem ir jāpasaka, ka kaut kas pa vidu kaut ko ir izmainījis, bet šis čeks, kas paprasa, nu, kāpēc nav izdevies, nu, tas tā kā aplikācija pašai ir nu, jāizdomā, jo tā loģika tranzakcijai, ko viņa dara un kāpēc viņa izpildās vai kāpēc viņa var neizpildīsies, tā ir aplikācijas loģika. Viņš respektīvi pateiks, kura darbība man ir... Jā, nofēlojis. Tad tā jau pirms tranzakcijas notiekās loks, lai kādu reizi lopojas, nu vienkārši tā. Tas ir tas optimis. Bet vēlus tas ir, lai var nolopot tranzakciju, ja viņam mēs gribam. Jā, ir divas metodas. Tur ir savi drobriki, ja mēs taisam pie retrīvu lokus liekam, tas mums ietekmē pārējā gaida, un tas nozīmē, ka mēs zaudējam šo concurrency un kopējo srūpitu. Šajā te gadījumā, ja mēs taisam optimistic locking, tas nozīmē, ka tas lock contentions ir stipri mazāks, jo ir pastāv varbūtība, ka mēs varam komitot transakciju vispār bez lockiem. Nu, read lockiem, jo mēs ar versijām to visu pārdomam. Bet, ja tu update, es nezinu, 10 000 ierakstu, jā. Vai tev nevajag sākumā nulokot un pēc tam update vienkārši? Mēs darām atkal to, ka šajā gadījumā ir piemērs vienkārši, ka redījumam vienu dokumentu. Bet mēs varam noretrīvot 10 000 dokumentus, katram piefiksēt operācijas versijas numuru, visus viņus apdeitojot, mēs salīdzinām katram individuālam dokumentam vai nav mainījies šis versijas numurs, jo viņš ir kādam, ja vienam dokumentam mainījies, visi tranzakcija failo. Tas ir vienkārši veidi, kurā brīdī tu kancelē, nu, jā, tā kā kancelē šo tranzakciju, un kurā brīdī tu veici tā kā to loko, šagadījumā mēs loku. Mēģinām izdarīt to, kas lokiem. Jā, bet pašlaik mums nav realizēta tā otra veidas. Patreiz nav, patreiz mums ir šis optimistic locking, bet tas būtības ieslēgt, jā, plāns ir, ka to mēs varam mierīgi pamainīt. Sanāk, skolaritāte, jums ir viens dokuments. Kas ir jūsu izpratnē viens dokuments? Viens dokuments, es varētu atsaukties uz to, ko iepriekš visi stāstījuši, nav es realistikas, kas runāja šeit. Dokuments ir viens objekts, kas satur viena reāla objekta aprakstu. Ir šis te galds, viņam ir krāsa, viņam ir izmēri. Respektīvi viss, kas apraksta šo objektu, ir glabāts vienā dokumentā. Vai tas ir telefons, vai tas ir cilvēks, vai daļa kas cits, ko mēs glabājam datubāzē, tas viss viņa apraksts ir viens dokuments. Jā. Tas ir labi, bet ja ir trīs soļi, update soļi, no otrais nofailo, pirmais jau ir apdeitots dokuments. Tad ir tā, ka mēs robotojam tranzakciju, tranzakcija kopumā nav izpildījusies, transaction logā neierakstās, ka tranzakcija ir ok, un šīs te visas izmaiņas tiek vienkārši... Tad īstenībā tas pirmais ierakstums nebija vēl apdeitots. Nē, viņš bija apdeitots īstenībā, bet pat cik mēs glabājam visas dokumenta versijas izmainītās, mēs viņu vienkārši garbage pēc tam kolektojam un izsviežam ārā. Viņš ir liekas, viņš reāli ir izmainīts, viņš īstenībā glabājas jau diska repozitorijā, visi ir forši, bet, pat cik nofēloja šī, tas kopējais komits nenostrādā, līdz ar to viss, kas mums ir iepriekš mainīts, to mēs aizpirstam. Bet pārakstīt pirmā versija, no oriģinālā? Versijas tikai ir uz priekšu, viņas nevar tik pārakstītas. Jebkurš apdeits ir jauna dokumenta versija? Bet, ja piemēram bija tā, bija palaista viena transakcija, pēc tam uz to viņa apskatēja kaut kādu dokumentu daļu, un uz to apskatotu daļu, dokumentu daļu, bija izveidots kaut kāds apteicis, vēl viena transakcija noskatēja, un jau tā otrā transakcija nokomitojas, bet pirmā transakcija aizvēja līdz kādam entam dokumentam nofailoja. Kad sistēma paziņoja, tu, ka otrā transakcija ir ok, kā sistēma tad rīkosies ar to dokumentu, kuram viņa jau teica, ka ir ok, bet nu, rezultātā to viss aizies atpakaļ. Tā visa esence ir tanī, ka nevar būt tā, ka daļai transakcija ir izpildījusies. Ja mēs veicam datu izmaiņas, līdz kaut kurienai mēs tiekam, ir successful, un tik līdz viens mums failot, tā mēs visu šo, kas ir aizmugurē bijis, veiksmīgi ir apdeitots, mainīts,
nu šīs izmaiņas vairs neņemam vērā, aizmirstam viņas. Nu jā, bet tikmēr neviens tas nevar neko mainīt tajos visrādījās. Jā, viņi... Mēs to A1 jau nobeidojam, tad mēs cits A1 tikmēr, kamēr nokomistos netiek klāt. Jā. Nu, tādā ziņā, kad viss netiek klāts, vai? Nu, nevar atdēt. Jā, nu, izmazāk. Rekuršajā transakcijā mēs veicam, teiksim, 100 izmaiņas. Īstenībā šīs izmaiņas otra transakcija vēl neveic. Viņas ir izolētas, tās izmaiņas. Viņas ir vienas transakcijas ietvaros. Tā, kad notiek šis te komits, tad tās pārējās visas transakcijas ierauk, bet ā, tikai mums ir nokomainījies. Jā. Jā. Tas varbūt tā prišķīsts nereāls, bet tā, kas notiek, ka būtu 264 plus 1 versijas? Paldies, paldies! 264 plus 1 versijas tika nozervētas. Ja versijas numurs būs augstāks nekā 64 integer. Jā, nekā 2 integer. Nu, long. Nepūst. Ja mēs tiksim līdz tik daudz transakcijām, tad mēs atradīsim to risinājumu. Okay? Ko tad pat īdi notiek reāla rakstīšana uz diska tieši pie komitā? Vai kamēr viņš kaut ko dara, viņš raksta uz disku, un ja rollbacks, tad viņš to samatīja? Nē, domāju, iedomāties, ka tas ir tā kā rinda, mēs tik krāmējam galā, rakstam, un tad vienkārši vienā brīdī pasakam, šitas ir okei, šitas nav okei, šitas ir okei, šitas nav okei. Mēs tā kā neturam atmiņā kaut kādu buferi, ko mēs tam ai, rollbacks, tad dzēšam ārā. Mēs uzreiz presistējam uz diska, jo, ja ir komits veiksmīgs, tad, nu, lai nesanāk, teiksim, tas delays, tie dati kaut kas parādās. Komits momentālis, jā. Tad, nu, respektīvi, sanāk tā, ka, ok, ja runāsim pavisam precīzi, veicot šo te update, un netiek dati ar sinku uztaisīt uz disku, nu, kad ir pilnīgi safe, uz katru update nav sinks. Uz šito te komitu jau ir sinks. Nu, tie dati ir safe on, uz disku. Ok? Man ne jautājums, bet kā mēs šitam piemēram labāk neizmantot man naudu. Naudu? Jā, jo pēc transakcijas ir jāpārbauda vēlējais balans, vai nebija double spend konkurentu. Nu, jā, ko mainīja, tas tam otrs, un vienkārši personīgi bija tāda situācija. Un vienkārši tas, ja kāds darīs, ar naudu kaut kādu aplikāciju, kurā būtu balansu jādara. Šis būs ļoti cits spēni piemērs, kā darīt. Jo? Jo, ja ir iespēja balansu mainīt konkurentu vairāk, tad man vienkārši bija tāda situācija, ka 15-20 sekundēs dzīvas atsevišķas transakcijas paspēja domāt. Nu, bija starp pārbaudi un komitu. Sanāca tā, ka pirmu pārbaudu, otru pārbaudu, nauda vēl nav norakstīta. 15 milisekundēs viens norakst, otrs norakst. Un sanāk, ka balans aiziet mīnus. Sliktu datubāzi jūs izmantojāt. Nē, tas pat neatkarīgs no datubāzi, kā datubāzi to vienkārši. Tas ir vienkārši loģika. Ok, iespēja. Mēs varam šo parunāt vēlāk, ok? Bet kā es nodošu šādu konsistentu rīdu? Pirms mēs aiz reportu, nezinu par... Sakim, nu par, nezinu, par ceturkšņiem. Jā. Es rīdu, un laikam tur apdeidojās. Kā es nodošu, aiz to... Tā brīdī, ka es nolasu to reportu, un tie dati, kas ir tiešām pareizie. Būs pareizie. Tāpēc, ka kā es minēju, transakcijas sākumā mēs fiksējam skatu uz pasauli. Mēs... Fiksējam datu. Nē, es domāju, ne transakcija, es rīdu, es aizsaliku. Rīds var būt transakcija. Tā nav transakcija. Bet transakcija, kas sastāv no rīda. Tā tieši tie iemesli, ko jūs minat, ka mums transakcijas ietvaros jātaisa 4 rīdi, un mēs gribam, lai viņi konsistenti, lai nav tā, ka mēs pirmsim paprasam vienreiz vērtību, viņi ir šitāda. Vēlreiz paprasam vēl vienreiz to vērtību, viņi jūtas savādāk. Transakcijas ietvaros, ja mēs fiksējam šo stāvokli sākumā, tad repeatable rīdi pēc būtības. Nu, tiek satisfajošas nosacījums par repeatable rīdiem. Transakcijas ietvaros vairāk, sveic, mēs atkārtojot rīdu, varam to nodrošināt. Mēs tikai iefiksējuši transakciju logu, par pointu un rīdam, līdz šim pointam arī otru vēršanu cetru. Tieši tā, ir tā kā snapshots uztaisīts datubāzē šajā brīdī, pret kuru mēs veicam rīda operācijas.
Bet tas nenodrošina, ka tā laikā, transakcijas laikā nenotiek kaut kas izmaiņas. Pārnotik izmaiņas, jā. Tas, tā, to neredzēs, šis rīts. Tā būs cita transakcija. Vai tos atrasts ar rīmus pareizie dati, es lausu, kur nezinu. To balans un tās brīdī patiesībā nezinu, viens jau 3 miljonus ir noskārtījis un man saka, ok, balans ir ok, bet patiesībā jau mēs ir mīnusos tās brīdī. Tas rekords būs vēl pret šo te punktu. Bet ņemot tas rekords brīdīs, es nezinu, tur 5 sekundes. Ok, tad risinājums ir aizliegt update'us uz to brīdī? Es jautāju. Jā, jā, es saku, risinājums ir aizliegt update'us. Vai nav tāpat kā orākos dārīt, tad brīdī tu lasi un tu nonāc uz kaut kādam pointam un ja tu kāds update'us vienkārši Un ja visu laiku nāk update, tas visu laiku... Es jautātu, kā risināt to, ja tev ir on fly, ne par daudz vai kā? Tas balance nevar būt tiešām korekts, ja pa vidu notiek update, un viņas grib vienmēr ņemt vērā. Tas ir tas punkts. Ja grib, lai viņa vienmēr būtu korekti, un visu laiku mainās dati, lai tu tā kā laver ritenī, tu visu laiku griezies uz riti, un tu nedabū reportīgs. Ok, izskatās paika interesantā tēma visiem. Nākošajā netkopā uztaisīsim atsevišķi par transakcijām. Mēs pastāstīsim, kā mēs to esam izdarījuši klasterī, kas ir vēl pakāpu sarežģītāk nekā par ko mēs runājam. Šitās ir īstenībā bērnu šļupslī. Nākošais, nā rekritālīt. Šo iepriekšējo skatu, ko mēs skatījāmies, to jau viss ir atrisinājuši, tas ir borīts. Maiks šo cvarāk, kas visi to dara. Bet šo te, kas ir distributētas transakcijas, tas jau ir daudz sarežģītāks. Un tāpēc mēs gadu iepriekš metām kaunu pie malas un paņēmām likšu posmas un izdomājām, ka mēs to varam. Problēmas tur ir ļoti daudz, tāpēc es saku, mēs varam uztaisīt atsevišķu mītapu tikai par transakcijām un izstāstīt, kā tas strādā, lai jums visiem būtu mierīga sirds un naktī labi gulēt, būtu drošība, ka jūs skatāt, tiešām ir droši. Līdz ar to sarežģīti, jo mums nav izolēta vide, viens serveris, visi dokumenti vienā vietā vai visi ieraksti vienā vietā. Mums nevar būt tā, ka mēs mainām vienu mainīgu atmiņā, ka mums ir bailes, ka viņš varbūt var nenomainīties. Distributētā vidē mums dokumenti atrodas uz 100 serveriem. Mēs, kā kolēģis teica, dabūjam 1000 dokumentus, gribam mainīt, viņi ir izmērtāt pa visu klasteri. Un kādam tas viss ir jāmenedžē, lai šie dati, kas ir izmērdāti par visiem serveriem, būtu konsistenti par šeit transakcijām un apžils šiem esim compliance visiem smukajiem burtiņiem. Un papildus tam vēl pienāk sarežģīt par to, ka ir replikācijas. Tas nozīmē, ka mums ir shards. Shards mums tiek replicēts daudzās kopijās. Mums tas ir jānodrošina šī transakcionalitāte arī vēl repliku līmeni, jo mums ir, tā teikt, multi-master vai Un nav masters, lai replikācija. Tas nozīmē, ka visas replikas šādā piedalās pieprasījuma apstrādē. Tas nozīmē, ka šī visa transakcionālā mums ir arī jānodrošina visu repliku līmenī, kas ir vēl papildus sarežģītā. Par to es nestāstīšu. Tātad, transaction logs. Arī mūsu datu bāzē šis transaction logs. Un tad liktās, tas ir viena lieta, transaction logs, ko visu datu bāzu transakcijas kārtējā tabuliņā vienkārši krāmējā. Tas viss ir baigi vienkārši, ja tā tabuliņa ir viena, bet otrs puses liekas, ok, tā tabuliņa nobrūk un viss apstājās. Tāpēc mēs transaction logu arī tāpatās kā datu bāzi šārtojam un replicējam. Tad tādā veidā mēs panākam, ka mums jā, ir distributēta vide, transaction logs, replikas, serveris satiks zilās liesmās. Mums ir citas replikas, kas transaction logu, tā teikt, uztur. Papildus, lai tas viss skeilotos, jo jāsaka uzreiz, ka lai transakcijas pildītos, ir savs performance feeds, viņas nespildās tik ātri, kā mēs saucam blind update, kas ir netransakcionālas datu izmaiņas. Tāpēc, lai tomēr skeilotu šo visu pasākumu, cik ir skeilojuma, mērogojuma, distributēta sistēma, tad attiecīgi transaction logs arī tiek šārdienas. Un atkal, ja tik līdz transaction logu mēs šārdienu replicējam, tur ir vēl vietas mītaps par to, kā šārdienas replikācijas strādā transaction logu. Par to es atnestāstīšu. Bet kā es minēju, patreiz mēs esam izvēlējušies ceļu transakcijām izmantošu optimistic locking. Tā kā atbildu uz to, ka tā iespēja, kad lokot patreiz nav, bet tas varētu būt ieslēdzams, izslēdzams, tas mums arhitektūra nebojā. Un par izolāciju. Es dzirdēšu par phantom rīdiem kāds kaut ko? Ir, ja? Ir, o, transakcijām strādā cilvēki, super.
Jā, tad tas izolācijas līmenis, tā kā acid, burtiņi, atomicity, consistency, isolation un durability. Tā mēs runājam šajā apakšējā punktā par izolāciju. Transakcija izolācija. Transakcija izolācija nozīmē to, ka mēs strādājam ar paralēlām transakcijām un kādā veidā, kādā līmenī mēs varam šīs transakcijas noizolēt. Respektīvi, mēs varam paralēli mainīt katrs savus ierakstus un viens ar otru, viens otru netraucējot. Un ko mēs redzam vai ko neredzam, atkarībā no tā, kādas izmaiņas notiek. Tad šis izolācijas līmenis palielam nosaka to, kā šīs transakcijas respektīvi sadzīvo visas savā starpā kopā. Tad mūsu izolācijas līmenis ir otrais augstākais, jā, pats labākais, otrais pats labākais, jā. Ja pirmais līmenis jūs esat dzirdējuši ir serializable, kas nozīmē to, ka pēc būtības tas būtu tas pats, kas transakcijas mēs laizam sekvenciāli vispirms pirmo, pārējās gaida rindā, sagaidam šitā izpildās arī nākamā. Slikti ir tas, ka šādā te režīmā palielam par performansu vispār varam aizmirst, tā sistēma neskeilojās, palielam vairums aplikācijas šo te līmeni, tas nav nepieciešams vai ir ļoti reti nepieciešams. Nākošais līmenis ir tas līmenis, kas saucās... Read, jā. Kuram var parādīties tāds blakus, kas saucās Phantom Reads. Piemērs ir sekojošs. Viss jāpēc mums šis lēs ir? Phantom Read, jā. Pieņemsim, mums ir pieprasījums, kas no datu bāzes dabū maksimālo vērtību transakcijā. Tad mēs dabūjam maksimālo vērtību, 1000. Ok, un vadoties no šīs te pieņēmuma, ka maksimālā vērtība ir 1000, mēs varam veikt kaut kādas izmaiņas, kas pat nav saistītas šo te dokumentu. Bet paralēli cita transakcija var pievienot jaunu dokumentu, kur maksimālā vērtība nomainās uz kādu citu vērtību. Līdz ar to, tajā brīdī, kad mēs komitojam vai mainam vai pieņemam lēmumu pirmajā transakcijā, īstenībā tā maksimālā vērtība vairs nav aktuāla. Un no tā rodās šis fenomens, ko transakcijā sauc par phantom reading. Ar to ir, diemžēl, jāsadzīvo, bet toties mēs iegūstam performansi un kā likums šīs te izolācijas līmenis ir pietiekams vairumā gadījumā. Jūs ar mani vēl? Guļiet? Ok? Jūs 48. Kod. Ok. Kod. Sorry, jā. PHP. Bet nevajag uztraukties, tas nav mūsu bindings vienīgais, mēs esam gan Java, gan .NET-ā, gan JavaScript-ā, Node.js-ā, Python-ā, REST API-ā. Ok, te piemērs, kādās transakcijas tiek kompozētas, mums ir connection objekts, mums ir query objekts, ievietojam dokumentus divus, kur ir balance 1000, izsācam begin transaction, noritīvojam abas vērtības, noņemam 5, pieliekam 5, nomainam, vienā operācijā abas divas, noritīvojam, ja mums gribas paskatīties, vai taču viss kārtībā, komitojam transakciju, that's it. Simple as that, ne? Vienkārši, super, ejam tālāk, kāpniekiem. Tā, benchmark, interesanta lieta. Uzreiz prasīsiet, ar kur pārējie? Mēs negribējām likt pārējos, tāpēc, ka tad jūs teiksiet, bet jūs neprotat viņu nokonfigurēties labāk, prot un tā un šitā. Tas ir jūsu ziņā, tunējiet, taisīt benchmarkus, mēs parādīsim, ko mēs esam dabūjuši. Jā, te ir runa par vienu mašīnu, datu ielāde struktūrēti dati, tās cipars, datu ielāde pilnteksta indeksēšanai, šitā cipars. Ja jūs gribat salīdzināt ar MongoDB un MySQL, tad tur tas cipars ir dalīts uz 100 apmēram. Pilnteksta meklēšanas operācijas sekundē un, kas interesanti, transakcijas. Transakcijas, respektīvi, šīs ir operācijas, kas ietver divus rindus un divus raitus. Tas ir 3500 operācijas transakcijas sekundē, kur ir divi rīti un divi raiti. Divi rīti ir vienkārši nolasam divus dokumentus, pamainam iekomitojam atpakaļ. Kas tas bija otrs? Ingestion teksts, tas ir, domāju, struktūrēti dati, kad mums ir, nav daudz tekstuālas informācijas, bet mēs liekam tur datumus, integers, kaut kas fiksēt, izmērēt, teiksim, strīmes un tā tālāk. Teksts, jau te, kad mums ir, domāju, šajā gadījumā šajā testā, ja nemaldus bija kaut kāds 7 kilobaitu vai 10 kilobaitu tekstu, kuram mēs taisam multiplex indeksu.
Tāpēc respektīvā performance krītās, jo pumpeksta indeksa veidošana nozīmē visu vārdu tokenizēšanu, normalizēšanu, ja mēs gribam locījumos meklēt, mums ir jātaisa tas stemmings saucamais un visādi maģija, lai uzbūvētu to pumpeksta indeksu. Līdz ar to šie visi cipari skeilojas lineāri līpat nodes klāt. Vai mums 35 tūkstoši operācijas ieliekam 10 zarvars. Bet kāpēc instalēt 10 serverus? Kāpēc mums tur vādi, tur upši, tur barošanas bloki, mātas, platas, blablabla, serveru telpas, protams, kāds admins te ir, sys admins? Nav, no, ir. Es gribēju teikt, ka nu, rītēs jums viņš darba, bet ok. Klauds. Tā, mūsu pārliecība, kad nākotnē, tuvākajā nākotnē, datubāze kā servis, varbūt vēl panākums, jo kā reiz kompānijām vai startupiem, kuriem neinteresē menedžēt datus, uzturēt, nezinu, savu klaudu, kur viss tas ir jāuzkop, jānodrošina 24/7 un tā tālāk, tad datubāze var turēt arī mākonī. Tas, ko mēs izdarījām, 6 mēnešu laikā skruvējām, lodējām, štepselējām, kalzu, drošā vietā. Kāda valstī? Drošā. Latvijā. Šoreiz ir, nu, mēs ar šo, teiksim, šis ir sākums, bet mums būs replikācijas Eiropā, Amerikā. Kā sākumā teica, mums vienkārši vajag višķīt. Papasīt nav. Bet jums sāva to. Jā, sava infrastruktūra. Savu datu centru mēs esam uzcēluši, bet tas būs nākamais. Jā? Nē. Cilko? Nē. Uz visiem ok, uztaisījām klaudu, nieku 80 CPU cores, 250 terabaita storage, kas ir mixed SSD un spinning disk, 3 terabaita RAMs. Un tā atšķirība ir tāda, varbūt no citiem datubāzes servisu pakalpojumiem ir tāda, ka mēs ejam uz to, ka mēs gribam būt godīgi pret jums, pret izstrādātājiem. Nu, jums neplēst 4 ādas, tādēļ. Plēst to, ko jūs izmantojat. Ja jūs laižat smagus kverījus un nepadomājāt par to, ka tas selekts apēdīs jums 100 eiro, nu, tad mēs par to jums arī atmaksāsim. Es biju tā domāju sekojoši, ka šis database as a cloud, šie real on-demand resources nozīmē respektīvi to, ka nevis jūs rezervējat kaut kādu instanci, kurai tur ir 8 gigabaita RAMs, tur 4 kores CPU, ko jūs nemūžam neizmantosiet, disku, ko jūs arī varbūt tās nemūžam neizmantosiet. Bet šie te resursi šajā klaudā ir, var iedomāties, ka tiešām kā mākonī, viņi ir daudz, var iedomāties, ka viņi ir bezgalīgi. Disku apjoms arī neierobežos. Kas? Disku apjoms arī neierobežos. Cik gribu nu, tik liek iekšā? 250 terabaitas. Bet nu es varu tur likt, cik gribu, ja? Jā. Pat reiz tā vaktīja 250 terabaita. Tas ir viena rums no kuriem. Tas ir lauks, tas ir lauks. Ja tu velc aiz vienas malas, tur spied, tur mīc, ir daudz ārā. Nu, kopā, nu, tas tā kā resursi visiem. Jā, Kaspar, ja tev vajag vairāk par 250 terabaita, pazvani. Būs brīdzīgi. Every no day. Jā. Un, respektīvi, tas modelis ir, kā es minēju, nevis fiksēts per kaut kādu instanci, bet tiešām pay-per-use. Tas nozīmē, mēs uzskaitīsim CPU laiku, RAMu, disku, un katrs šis resurs tiks aprēķināts, un jūs maksāsiet tikai par to, ko jūs izmantojat. Re, kur ir? O, nice! Šitā bilde man baigi patīk. Šitā ir riktīgi labāk. Tikai mēs likām iekšā skapjos tās visas štelītes, domājam, jāuztaisa fans no tā visai, nu, tad mēs tā izdomājam, ka tā smuka tā uztaisīt skaisti, ne? Nu, un īstenībā diezgan tās labs challenge, to visu saskrūvēt, pareizi salikt un tā, bet bija interesanti. Un tad kā tas viss reāli strādā? Nu, šis varbūt tās nav kaut kā baigi jauns, nekas varbūt baigi interesants, bet tas būtības, ko mēs izdarām. Jums ir datubāze, neatkarīgi, cik viņa ir liela. Mūsu klauds pats izdomā, respektīvi, pats adaptējās tam, kā jūs lietojat datubāzi, un tā datubāze vienkārši dzīvo mākonī. Viņa stiepjās, ja tur ir daudz datu, ja tur ir maz datu, viņa saraujās. Ja jūs redzat, ka jums nāk baigais strūpts, viņa replicējās vairāk un tā tālāk. Respektīvi, tas tā jūsu datubāze dzīvo klaudā,
Un pats galvenais, ko mēs nodrošinām, ir tas, lai jums, jūs esat laimīgi, lai tā datubā strādā ātri, lai dati ir konsistenti, lai viņi ir drošībā. Tā tas ir. Nu, un tad iepriekš pēdējais slaids. Pamēģiniet. Tātad, sign-ups ir cloudā, cloudcluster.com, var reģistrēties. Šī visa pasākuma apmeklētāji, tie, kas reģistrējās Oculus Rift, jums vēl ir divas pinglas, lai piereģistrētos. Tie dabūs 3 mēnešus 100 gigabaitu storage pa vēl. Un cik ir līdzis? 40. Cik daudz? Tu es to, to šeit neminēju. Tu es esmu pēc tam vēlāk. Kas noliek pēc 3 mēnešus? Jums būs tevs rēķins! Nē, 10 giga, 100 gigabaiti ir up to, respektīvi, ja tu izmantosi tur 10 megabaitus, tad 10 megabaiti, ja 10 megabaiti mūsdienās tur neko nemaksā. Coca-Cola viena, ko jau. Reāliņš. Jā, un tad aicinu pieslēgties šim pasākumam, pamēģināt, izmantot. Respektīvi, mēs gribam, lai jūs sāktu lietot, lai būtu atsauksmes negatīvas, zākāšanās un tā tālāk, ka viss ir slikti vai atkal ir labi. Respektīvi, tas mums palīdzēs attīstīt šo produktu un tā teikt izstrādāt to jums. Un beigu beigās, nu, lai cik mēs būtu tādi citi uzskata, svešie uzskata, ka izstrādātāji ir aprobežoti par tādu un šitādi, bet īstenībā mēs izstrādājot aplikācijas, nu, ķeram kaifu, ne? Vismaz tehnoloģisku kaifu izstrādājot, radot kaut ko. Tā kā novēlu visiem have a fun, sadarot mūsu datubāzi. That's all, folks! Mums kaut kāds skaidrās spārās. Stay tuned, ok? Tur viss izmaiņas Twitterī. Jā, bet jums nav nekāda tur bezmaksas spārā, kad mēs, nu, trusts ar izmantojām, tur mēģinātojām. Vajag? Būs. Jā. Nu, cik jums vajadzētu, teiksim, kaisa? 20 megabaiti tur. Megabaiti? Gigabaits. Nē, nu, 20 megabaiti. Nu, gigabaits. 200. Gigabaits būtu ok? Jā. Lai iet gigabaits. Viņam ko 2 gigabaitu līdz vēl ņemt negrib. Oi, šo! Nē, nē, 20 gigabaitu! Netērējies! Jā? Pārkārtojam arī, nu, savmāšanas. Jā. Jā. Uz mobilā nerīdzēm būs līdzīgi, kā, nu, tie ir nelīdzīgi, bet lai tas ir vēl, mums ir vēl. Jā, mums bija eksperiments, mēs uz ARM nokompilējām un palaidām. Nokompilējumu palaidām. Nu, mēs esam piestrādājuši pie šīs versijas, lai varētu teikt, ka jā, instalējiet, tur visu darbies. Jo, tomēr, mēs viņu izstrādājam ņemot vairāk, ka RAMs, gigabaits, 2 gigabaits, nu, kas tas tāds ir? Mēs tā, ja laika, tad jā, grūdrošajā nē, platforma uzlikt uz milzīgu vākoņu ar 3 terabaitiem RAM plus pašam iklīdiem. Ticī man var, tiešām, mēs, teiksim, nu, problēma bija tā, ka mēs uz Raspberry Pi mēģinājām to darīt. Tā versija, kas mums bija viņa pārāk nīkulīga, bet tad mēs paņēmām, es neceros kaut kādu reķītu, kas jau bija bišķi nīknāks par Raspberry Pi. Otro? Iespējams, jā, bet toreiz bija kaut kas, neceros kas, bet viņš tajā brīdī bija tā kā jautīgākais. Tur mēs tā kā dabūjām kompilāciju, gan mums aizņēma, ja nemaldos dienu, lai nokompilētu to mūsu visu pasākumus, tā visu pasākumus, nu, tās mašīnītes, nu, tā mašīnītes, tur dabūjām, nu, kā ūdeni, var teikt, ūdeni dzesēšana, taisīt. Nu, viss veiksmīgi mums tur beidzās, mēs pacēlām, mums bija tā kā viens projekts, kur iespējams mums bija tā kā vajadzīgi mobīlajos devaisos likt iekšā. Tas tur nokancelējās, tas pai vai kā viņi tur sāc, tas tur arī mētājās. Tas nozīmē, ka ir ideja starta. Jā, kāpēc ne? Ja ir pieprasījums, tad, protams, mēs būs arī piedāvājums. Un cik jums tagad ir lielāka komanda? Komanda. Labs jautājums, mums divas dienas atpakaļ bija atnākuši kompāniju, kur prasa, cik daudz mums ir darbinieku, un es teicu, ka vēl katru dienu nāk jauni, un es vairs nezinu, cik mēs iepējām iešām izskaitījāmies. Tad 13 izstrādātāji, un kopā visa kompānija ap 20, mēs arī visus neizskaitām. Bet augam, ja kādam ir baigā vēlme CC++ un
ir olimpiādēs, tad tā normāli ar rukās, tad nāciet pie mums. Tas tā. Ok. Viss, jautājumi? Zaļās kratītas tajā botē? Ok, sponsori. Ir parādījies vēl jautājumu. Jā. Jā, es saprotu, jums tāds biznesa modelis, ka vairs engines optimizācija vairs nav plānota, jā, bet kas ir tas, kas šobrīd ir pieprasīts no lietotājiem un kā šobrīd strādā? Labs jautājums. Transakcijas bija īstenībā viens baigā lieta, jo vairāk mēs sākām par to domāt, jo domāt par reālām aplikācijām, jo vairāk sapratām, ka tā ir diezgan svarīga lieta. Otra lieta, kas šeit arī parādījās, ir tas, ka tu, nu, tā pārēja un datu modeļa maiņa no relāciju databāzēm un šīm dokumentu organizētām databāzēm, ka mēs veicam šo datu denormalizāciju. Lielā mēs tā kā koncentrējamies uz kaut kādu vienu konkrētu objektu, ko mēs aprakstam, piemēram, galvas un tā tālāk. Un tā kā mums vajag sākt veikt operācijas tevis ar to galveno objektu, bet ar tie, kas tur ir ievestot iekšā, un tas ir tāds, nu, visi novies, ko ielas notur galvas. Šķilstotās uz tevi sādi. Tā kā, es ticamāk, ka nākošā lieta, kas būs, ir kaut kāda veida tomēr pseido relācijas, un nevis tādas relācijas, kur mēs vienkārši ierokam datus iekšā, bet ka mēs jau varam uztaisīt no šo te joinu, respektīvi, iekšējiem dokumentiem un ārējiem dokumentiem. Un to visu izdurēt distribūtētā vidē, un visu uztaisīt vēl transakcionāli. Tas ir, teiksim, tādām fīčām, par ko mēs domājam, kas būs tā nākošā iespējams, varbūt inovācija, cik ārti būs nevar solīt. Bet vairāk vai mazāk mēs strādājam patreiz pie tā, lai šis produkts būtu ērti lietojams tieši izstrādātājiem. Līdz ar to mēs daudz domājam par API, jāatzīst, ka vēl viņš nav gluži perfekts, bet nu, par to mēs domājam un strādājam, lai uzlabot. Jā? Jā, jautājums. Praktisks. Varbūt keisi pat atcerēsities. Vai Cluster Points šodienu vēl joprojām ir, ja viņam ir no, taisa meklējumu vaicājumu pa tekstu, viņš atēc, teiksim, ja GitHub databāze ir aptuveni 7 GB, viņš atēc 7 GB RAM-a un līdz nokārās. Tas, ka viņš varētu taisa 7 GB, tā ir taisnība, tāpēc, ka ir tā, ka ne viņš pats izmanto, bet viņš izmanto šo te cache. Respektīvi tas, ko mēs redzam procesā rezidentējā atmiņā, kas ir tas, kas aizņemts ramā daļa, arī sastāda to, ko viņš ir kešojis uz disku. Un mēs diezgan daudz arī paļaujamies uz to un rekomendējam klientiem likt daudz ramā, jo vairāk disks tiks kešots ramā, jo visas operācijas strādās ātrāk. Mūsdienās ir bišķi cits tas, ka var likt SSD disks un tas diska keša lieta tu tā kā bišķi mazinās, bet vēl joprojām ramas ir akses uz ramu ir daudz ātrāks nekā SSD diska. Vai ir bija kādas optimizācijas vispār uz šo pusi, jo tur arī bija tā problēma, ka pirmkārt, jā, viņš atēja gan visu visu servera atmiņu, un otrkārt, tas vienkārši bija ļoti, ļoti lēni. Tur bija publiskais saits, kurā izmantojas meklēšanas, aiziet uz cluster pointu, un godīgi sakot, ja kādam vajadzētu, viņš varētu ar diviem, trim vajadzējiem vienkārši nokārt uz sistēmu. Nu, tas ir jautājums tiešām par to konkrēto sistēmu. Es vienkārši varu, nu, nevis varu, bet, nu, teiksim tā, klienti, kas izmanto šo datubāzi, izmanto, es varu pateikt, diezgan daudz publiskos arī servisos citos pieejams. Šis šādi. Ir jūsu klienti. Jā, es tam žēmojās ļoti daudz. Jā. Nu, es labprāt gribētu, teiksim, no, es mēs varam vienkārši pēc tam aprunāties, un mēs labprāt gribam šo problēmu atrisināt, jo mums nelaimīgs klients ir, nu, tā kā mēs neesam par to priecīgi, un labprāt, teiksim, uzlabot to situāciju. Līdz šim, nu, jāsaka, varbūt komunikācijas kaut kāda kļūda vai kas, mums nav līdz šī informācija nonākusi, bet to mēs nokārtosim, jā. Jo jāsaka, nu, mēs ar, nu, teiksim, programmatūra izstrādā, kas nu cilvēki, vai ne? Un cilvēki mēdz būt pazīmi kļūdīties, vai ne? Un tā. Jāskatās konkrēta situācija. Labi, Juģi, paldies tev par...